Iespēja klātienē satikt internetu vidē redzēto tēlu Wi-Fi bija kā sava veida pamudinājums atsaukties konkursam par drošu internetu, ko Latvijas sākumskolas skolēniem pērn gada nogalē izsludināja organizācijas NetSafe Latvija drošāk interneta centrs. Aizpildīt anketas, trīs dienu garumā tajās atzīmējot apmeklētās mājaslapas, internetam veltīto laiku un izmantotās programmas, atsaucās 500 bērni no 28 skolām un Madonas noda bibliotēkas, tā dodot iespēju apkopot mazāko klašu skolēnu paradumus un iespējamo apdraudējumu. Saņemot anketas, pārsteidz rezultāts, kad ļoti plāni bija vērtēts. Ja? Piekdien viņi, piemēram, tikai paskatījās kādu spēles stundu, sestdiena bija ļoti tukša diena, tā kā varbūt ārā dzīvoja vai ar vecākiem kādu pārbraucienu ekskursijas. Svētdien atkal uzdevumi LV e-klase, tā kā gatavoties nākošajai dienai. Nu, tā es tā nejūtu, ka ļoti bērni ir iekšā internetā. Kā piebilst skolotāji, tas, protams, pie nosacījuma, ja anketas aizpildītas godīgi, norādot patiesi internetā pavadīto laiku un vietnes, taču vērojami skolā liekot secināt līdzīgi. Par cik bērni vēl ir mazi, viņi ieklausās ļoti pieaugušo padomā. Un sākumskolā es kā problēma nevarētu teikt internets. Lielākajās klasēs es to jūtu, kā noskan zvans no stundām, tā mēs ātri esam izvilkuši savus telefonus, sēžam internetā līdz zvanam, un kad atkal sākas stunda, tas jau vairāk tā kā tāda, varētu teikt, arī nedaudz atkarība. Tieši jau pieminētais pārlieku ilgais laiks, kas tiek pavadīts internetu vidē, un maldīgā drošības, privātuma un anonimitātes izpratne tiek akcentētas kā lielākās problēmas bērnu un jauniešu vidū. Visu sociālo tīklu izmantošana un dalīšanās ar visu un visā, it visā ar visiem, jā, un vēlme būt tajā uzmanības centrā, jā, attiecību skaidrošana izmantojot internetu, nevis aci pret aci, kas nereti arī rada tās domstarpības konflikts, jo tas jau paliek tajā internetā. Sarunās ar bērniem atklājas, ka izpratne par drošību internetā mazāko klašu skolēniem vairāk saistās ar dažādu datorvīrusu un nepersonīgu apdraudējumu. Kas ir drošs internets? Internets, kurš ir drošs. Un kas ir nedrošs internets? Vīrusi. Un tikai vīrusi? Jā, draudi arī. Un kas ir draudi? Nu, kad cilvēks tev draud, ja tu viņam to nedod. Nu, ir kādreiz bijusi saskara ar to? Ir kādi draudi kādam bijuši? Man vienu reizi. Ko to draudēja? Spēli. Jāpiebilst, ka uzrunāto bērnu vidū par laimi nebija neviens, kas internetu vidē būtu saskāries ar draudiem vai apdraudējumu dzīvībai. Man ir gadījies tā, ka es gandrīz atvēru kaut kādu vīrusu datorā mājās, bet pēc tam labi, ka mani māsa apturēja un tā kā neatvēru. Bet kādus draudus no citiem cilvēkiem vai kaut ko tu neesi saņēmis? Nav gadījies saskarties ar to. Taču kā stāsta drošāka interneta centra pārstāvi, mobings un morālā vardarbība izmantojot internetu nav retums. Tādēļ nepārtraukti tiek īstenotas dažādas aktivitātes, vēršot uzmanību gan uz drošības, gan lietderības jautājumiem. Nu, mums ir grāmatiņa drošam internetam arī, kuru var lejpielādēt, jebkurš pedagogs vai vecāks. Ir savs stāsts, savs komiks par Wi-Fi, kas ir kā tāds palīgs, kā tāds drošais ceļvedis tajā internetā, ja, kas tā kā aicina datoru un internetu izmantot lietderīgi. Sākumskolas vecuma bērniem domātais pasākums Madonas bibliotēka aizritē ar interesantām rotaļām, spēlēm un pateicību konkursu čaklākajiem dalībniekiem. Taču jāpiebilst, ka vēl aktuālāk šie jautājumi ir tieši vecāko klašu skolēniem un arī daļai pieaugušo.